ir vajadzīga enerģija, ir vajadzīgs pozitīvisms, ir sevišķi šajā laikā. Un spēks ir komandā, un spēks ir komandas līderī. Mums visiem vajadzētu būt pozitīvākiem, vairāk smaidīt, lai mazāk būtu darba šādam Latvijas bērnam. Atbalsta fondam, Kasparam un viņa komandai. Kasparam un viņa komandai un Latvijas bērni atbalsta fondam, protams, ir turpināt, augt un pilnveidoties, meklēt sev nākamos izaicinājumus, kas tikai radīs sabiedrībai pozitīvo. Esmu pārliecināts, ka vairāki bērni savu nākotni redzēs daudz pozitīvāk, nekā varbūt viņi ir šodien. Teikt vismiļākus vārdus par to izturību, spēku un enerģiju, ko viņi iegulda šajā projektā. Novēlam, lai viņi vēl vairāk fokusējas uz to, lai radoši, kvalitatīvi tas pakalpojums tiktu realizēts. Un mēs no savas puses, kā Unio, darīsim visu, lai savākt līdzekļus nepieciešams, lai tie projekti attīstās vēl veiksmīgāk, vēl plašāk un iegūst nepieciešamu atbalstu no visām nepieciešamām pusēm. Mēs gribam teikt Latvijas bērnu atbalsta fonds visiem paldies, visiem tiem cilvēkiem, kas nebija vienaldzīgi. Pastiep roku, pasniedza iespēju un tas tiešām nostrādāja. Mēs šeit esam pateicoties jums un jā, lai viss notiek, lai ģimenes iegūst to, kas ir jāiegūst, mieru, izpratni un pār visam, lai katrs bērns aug drošā vidē un mīlestībā. Paldies!